Par Ķīnas lolotu projektu jaunai zīda ceļš esam jau iepriekš stāstījuši. Projekta mērķis ir savienot Eiropu un Āziju, radot jaunus tranzīta koridorus, šo droši var saukt par 21. Gadsimta lielāko projektu. Tas tā vai citādi skars 4,4 miljārdus pasaules iedzīvotāju un 50 valstis. Kā šis megaprojekts tiek īstenots un kādas ir Latvijas iespējas kļūt par tā ķēdes posmu, mūsu saruna ar DHL China pievienotās vērtības pakalpojumu vadītāju Zaferu Enginu. Jaunā zīda ceļa projekts ir kas vairāk par tranzīta ceļu sistēmu un tā ietekme būs jūtama visā globālajā ekonomikā, saka DHL China pārstāvis. Tas ietekmē gandrīz 63% pasaules iedzīvotāju. Tas ir ekonomisks dzinējs. Šī projekta īstenošana novedīs pie būtiskām izmaiņām tirdzniecībā. Kā mēs sakām, mēs jaunatklājam Marco Polo ceļu, lai savienotu nācijas un cilvēkus. Zīda ceļa projekts vairs nav viena abstrakta vīzija. Tas jau labu laiku tiek realizēts tīri praktiski. Daudz vieta jau izbūvēta virkne infrastruktūras objektu, dzelzceļa stacijas un loģistikas centri. Mūsu mērķis ir Ķīnā izveidot 43 transporta mezglus. Tas nozīmē, ka 43 Ķīnas pilsētas tiks savienotas ar dažādām pilsētām Eiropā. Šobrīd jau vairāk nekā 20 šādi transporta mezgli darbojas. Tiek plānots, ka 2020. Gadā starp Ķīnu un Eiropu kursēs jau 5000 konteineru vilcienu gadā. Tas nozīmē, ka ik gadu vilcienu skaits tiks divkāršots. Taču Ķīnas puse vēlas panākt nevien kvantitatīvus, bet arī kvalitatīvus uzlabojumus. Tas, ko cenšamies panākt, lai vilciena tranzīta laiks starp Ķīnu un Eiropu būtu neilgāks par 10 dienām. Tā tas nozīmē, ka mēs ļoti spēcīgi konkurēsim ar avio pārvadājumiem, piedāvājot ātru preču piegādi par 6 reizes zemāku cenu. Jau šobrīd var novērot to, ka daudzi uzņēmumi maina sev ierastos loģistikas risinājumus par labu dzelzceļam, norāda eksperts. Mainās viss pārdošanas cikls. Agrāk uzņēmumi, kas strādāja ar Eiropu, bija spiesti paļauties vienīgi uz jūras vai avio pārvadājumiem. Tagad viņiem ir jauna alternatīva, kura jau šobrīd tiek pakārtoti daudz uzņēmumu pārdošanas cikli. Latvija ir labas iespējas kļūt par tranzīta mezglu jaunajā zīda ceļā un gūt sev ekonomiskos labumus no Ķīnas megaprojektu, uzskata DHL pārstāvis. Katrā ziņā praktisks darbs šajā virzienā jau notiek arī no DHL puses. Latvija ir ļoti labas izredzes pievilināt tranzītu no Ķīnas uz Ziemeļa Eiropu. Katrā ziņā mēs jau tuvākajā laikā veiksim testus. Tuvāko 2 nedēļu laikā mēs jau nosūtīsim pirmo vilcienu, kas dosies caur Rīgu uz Hamburgu. Nākamo mēnešu laikā DHL aktīvi testēs Rīgu kā kravu tranzīta punktu. Katrā ziņā tas var kļūt par jaunu sākumu Latvijas loģistikas nozares sapnim par Ķīnas kravām.